Tuvojoties izlaidumu laikam, kad debesīs lido neskaitāmi ar hēliju pildīti baloni un vienreiz lietojamo trauku kalni pilda atkritumu maisus, Latvijas dabas fonds sāk jaunu iniciatīvu. Ar kampaņu Ballīšu zvērs pret paša gribu, ik viens tiek aicināts soli pa solim mainīt svinēšanas paradumus. To palīdzēs izdarīt gan videoklipi, gan elektroniski pieejama rokas grāmata. Plašākā aizkīnces sižetā. Audrijas mamma bērnu ballītei sarūpēja krāsainas hēlī balons, bet tētis atveda spožus konfetī. It kā nekas liels, bet to, kas palaists debesīs, tik viegli vairs nesalasīsi. Latvijas dabas fonds iestājas nevis pret svētkiem un ballītēm, bet pret to, ka ballītei beidzoties, tā turpinās tiem, kas dzīvo dabā, zvēriem un putniem. Mēs aicinām to darīt soli pa solim. Mēs ļoti labi saprotam, ka pasākums uzreiz nekļūs pilnīgi zaļš un nebūs tāds, kas neatstās nekādu ietekmi. Bet tagad, piemēram, tuvojās izlaidumi bērnu dārzos, skolās, nepūtīsim balonus, nelaidīsim gaisā hēlija balonus, nemetīsim konfeti. Organizācijas mamām un tētiem vadītāji piekrīt, ka tieši bērnu ballītēs bieži tiek izmantoti baloni un vienreiz lietojamie trauki. Ar bezgala krāšņiem svētkiem vecāki dažkārt cenšas kompensēt laiku, ko pavada darbā. Taču bieži lielākais prieks jubilāram ir par to, ka mamma un tētis vienkārši piedalās rotaļās. Tur bērnu un prieku var vispār likt vienādību zīmi. Viņam nevajag nekādus konfetī un vēl nezinu kādus krāšņus. Viņi novērojas, ka tieši mazie cilvēki ir visatvērtākie pārmaiņām un paradumu maiņai. Mums ir tādi iesakņojušies spēcīgi paradumi, kas vidē vienmēr ir draudzīgi. Un ne kaut kādu tādu lūzumu punktu, kas to maina. Un bērns ar savu tādu tīro, gaišo skatu atnāk un saka, bet mammu var nomirt ezis no tā saplīšušā balona zālē vai kurmis. Un tas ir kaut kas ir ļoti vērtīgi, ka bērns izlīto vecākus. Bērnam nav to paradumu milzīgo, kas ir mums, un viņš ir tāds tīrs un gatavs veidot savus jaunos paradumus. Kamēr sadalīsies pēdējā elektroniskā cigarete, pēdējā plastmasas glāze un citi superīgi priekšmeti. Kampaņas ietvaros tapusi rokas grāmata ar ieteikumiem, kas skar piecas būtiskas pasākuma rīkošanas daļas – ēdināšana, atkritumi, enerģija un ūdens, transports un vieta. Praktiski padomi var dot iedvesmu, ko mainīt. Piemēram, viens no ieteikumiem ir pasākumā novietot traukus kapa ar ziedotiem traukiem, kurus pēc lietošanas katrs nomazgā un noliek atpakaļ. It kā maza niance, bet reāli īstenojama. Aija Kīnciņus Graudiņš, Latvijas televīzija.